12. novembra pēcpusdienā notika smaga autoavārija pie Jēkabpils tilta pār Daugavu. Avarējusi automašīna Toyota Yaris, kas virzienā no Daugavas kreisā krasta uz Krustpils pusi, pirms tilta nobraukusi no ceļa braucamās daļas. Rezultātā transportlīdzeklis apgāzies uz sāna un bloķējis gājēju ietvi. Daudz netrūka, lai mašīna inerces rezultātā būtu pārgāzusies pāri malai. Negadījuma vietā bija ieradušās divas valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta brigādes, divas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta automašīnas un divas valsts policijas ekipāžas. Policisti arī regulēja satiksmi, jo avārijas dēļ bija bloķēta viena satiksmes josla. Tas radīja sastrēgumu gan uz tilta, gan otrpus notikuma vietai. Valsts policijā informē, ka viens vīrietis bez redzamiem miesas bojājumiem nogādāts ārstniecības iestādē uz apskati, bet automašīnā atradās viens vai vairāki iespiesti cilvēki. Sīkāk policijā notikušo pagaidām nekomentē. Plašāk par avārijas cēloni un apstākļiem informēsim tuvākajā laikā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzdaugavas televīzija.